Re, viss ēters ir te! Bet no rītdienas Krievijas samaksu par dabas gāzi no valstīm, ko tā uzskata par nedraudzīgām, pieņems tikai rubļos. To parāda šodien Vladimira Putina parakstītais dekrets. Putins draud, ka pašreizējo līguma darbība tiks apturēta, ja pircēji neizpildīs jaunos nosacījumus. Ja gāzes pircēji atteiksies par gāzi norēķināties rubļos, Krievija to uzskatīs par līguma pārkāpumu. Savukārt vairākas rietumu valstis, piemēram Francija un Vācija, jau paziņojušas, ka par gāzi rubļos nemaksās. Līdz ar to abas valstis gatavojas iespējamai Krievijas dabas gāzes piegāžu pārtraukšanai. Savukārt Latvijai šādā scenārijā vismaz līdz vasaras beigām nekas nedraudot. Šis dekrets, kā viņš saucās, ko Putins esot parakstījis, tas jau skar ne tikai Latviju, tas skar visu Eiropu. Un tā pareizā atbilde ir kopīga Eiropas atbilde. Es esmu runājis ar Eiropas komisijas prezidentu von der Leyenas kundzi. Viņa apstiprināja to, ka viņi tagad komisijas sasauc kopā attiecīgi par enerģētiku un laikam arī par sankcijām cilvēkus un strādā pie kopīgas Eiropas atbildes. Mums Latvijā Inčukā un Krātuvē gāze ir, mums šobrīd nedraud nekādi pārāvumi, nekāda nepietiekamība. Tātad te mēs, kā saka, strādāsim, redzēsim, bet mums tuvākajā laikā vispār nekas tāds no apgāžu viedokļa mums nekāda drauda nav.